Kopš neatkarības atjaunošanas vēlēšanu biļetenu Latvijā īpaši nav mainījušies. Kandidātu vārdi un uzvārdi viens zem otra, katram pretī rombiņš vai kvadrātiņš, kurā ielikt plusiņu, ja kādu kandidātu vēlētājs īpaši atbalsta, un iespēja izsvītrot vārdu un uzvārdu, ja kandidāts nav patīkams. Taču automātiskā balsu skaitīšanas sistēma, kuru izmanto arvien vairāk iecirkņu, īsti nespēja nolasīt šīs individuālās atzīmes. Tādēļ Centrālā vēlēšana komisija sagatavojusi piedāvājumu ierasto dizainu aizstāt ar jaunu. Svītrojumi tādi, kā tie bija iepriekš, ja tos manuāli vēl var labi saprast, tad ar mašīnu vai elektroniski, ja tos lasa, tad tos ir grūti izlasīt. Un līdz ar to rodās kļūmes un process viss palēninās. Jaunā dizaina biļetenos ierasto rombiņu pie katra vārda aizstās divi kvadrātiņi – sarkans un zaļš ar baltu aplīti vidū. Ja atbalstāt kandidātu, aizkrāsojiet aplīti zaļajā kvadrātiņā. Ja neatbalstiet, tad nevis svītrojiet, bet aizkrāsojiet aplīti sarkanajā kvadrātiņā. Šādas atzīmes dators spēšot labāk atpazīt. Iecerēts, ka vienlaikus biļeteni arī kļūs lielāki un attiecīgi būs vieglāk salasāmi cilvēkiem ar švakāku redzi. Izmaiņas iecerēts attiecināt nevien uz Saeimas, pašvaldības un Eiropas parlamentu vēlēšanām, bet arī uz referendumiem, kur atbildē būs jāizkrāso aplītis. Politoloģe Iveta Kažoka gan vērs uzmanību uz to, ka vēlētāji Latvijā savus biļetenus mēdz nejauši saķēpāt vai arī apzināti tos apraksta, lai paustu attieksmi. Ja tādējādi tiks aizkrāsots arī kāds no baltajiem aplīšiem, tad dators to iztulkos kā atbalstu vai noraidījumu konkrētam kandidātam, kaut arī tas tā nemaz nebūs bijis domāts. Pie pašreizējās sistēmas tas neko nemaina, bet pie, ja mašīna lasīs, tad nolasīs tos kā plusiņus vai minusiņus, tas ir viens risks. Otrs risks ir jābūt tomēr lielai ticībai cilvēkiem, ka tad, ja mašīna, robots lasa biļetenus, ka tā interpretācija ir tāda pati kā cilvēkam. Ja ir nepieciešams, ja ir kaut kādas šaubas, vienmēr cilvēks pārbauda mašīnu. Tas ir līdzīgi, kā ja mēs skaitam rokām, tad ir 4-6 acu princips šī gadījumā. Ja ir kaut kas, kas rada bažas vai potenciālas kļūmes, tad cilvēki šo te biļetenu apskatās. Krāsainu un izmēros lielāku biļetenu druka nebūšot būtiski dārgāka, soli CVK vadītāji. Taču, lai sagatavotu vēlētājus jaunajai kārtībai, gan būs nepieciešama informatīva kampaņa. Pagaidām šī ir tikai iecere. Lai mainītu biļetenu izskatu, vispirms jāgroza vairāki vēlēšanu likumi, ko Saeima varētu sākt skatīt septembrī. Līdz tam CVK fokus grupās testēs, cik saprotami vēlētājiem ir jaunie biļeteni. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas televīzija.